Re, viss ēters ir te! Bet 48 miljoni Francijas vēlētāji šodien ir iespēja doties pie vēlēšanu urnām, lai izdarītu savu izvēli prezidentu vēlēšanu otrajā kārtā starp centrisko Emmanuel Macron un viņa konkurente, labējo Marine Le Pen. Labējie ir tuvāka varas iegūšanai Elizai Spilī nekā iepriekš. Un šajā brīdī esam sazinājušies arī ar mūsu filmēšanas grupu Parīzē, Ilze Naglu un Ivo Žepicki. Sveiki, Ilze, prieks tev redzēt šajā dienā. Cik droši mēs šobrīd jau varam prognozēt, kurš būs uzvarētājs un proti vai šīs prognozes vairāk tomēr noslēdz uz Emmanuel Macron pusi. Sveiki, Ilze, sveicināti skatītāji no Parīzes. Jā, Macronam pirms vēlēšanām bija stabils pārsvars sabiedriskās domas aptaujās apmēram 10%, taču analītiķi ir bidinājuši, ka Macrons, kurš jau atceramies 2017. Gadā nāca pie varas, 39 gadu vecumākā valsts visu laiku jaunākais mūsdienu līderis, viņš neko nevar tomēr uzskatīt par pašsaprotamu šajās vēlēšanās, ņemot vērā, ka ir prognozes par zemu vēlētāju aktivitāti, kas tad varētu ietekmēt rezultātus abos virzienos. Un līdz pusdienām jāteic, ka vēlētāju aktivitāte tiešām bija par 2% zemāka nekā šajā pašā laikā pirms 5 gadiem. Un lūk, ko teica mūsu šodien šeit Parīzē uz ielas sastaptie vēlētāji. Daudzi pie vēlēšanu iecirkņa satiktie teica, paļauties uz Macrona pārsvaru, ko rāda aptaujas, nevar. Ir jānāk un jābalso. Tā uzskata arī māksliniece Barbara Gaila, kas dzīvo Parīzē un no rīta jau ir nobalsojusi. Visi saprātīgi ir uztraukušies reāli un tādi, kā ir ekstrēmi, gan labējie, gan kreisie, viņu kāpums. Un tas ir ļoti bīstami. Un, teiksim, Marine Le Pen programma, es domāju, ka ļoti daudziem ir nepieņemami. Bet Kronu daudzi franči ienīst. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš ir jauns, tāpēc, ka viņš ir strādājis bankā, viņš ir, teiksim, daudziem, kas ir ekstrēmi kreisie, viņš tā kā pārstāv šo bankas vidi, ja. Viņa attieksme kaut kādā mērā ir tāda, ka viņš jebkur jautājumu risina tā kā dosjē. Var teikt, tā kā uzdevumu. Ja. Kreisi noskaņotie vēlētāji, kas iepriekš bija balsojuši par Melanšonu vai Zaļajiem, šodien visi balso par Macronu, lai arī nav viņa atbalstītāji. Marine Le Pen's vēlētāji nekad neaizmirst nobalsot, jo viņi ir ļoti nacionalistiski, tāpēc mums arī ir pienākums nobalsot. Es negribu, lai mūsu valsts kļūst fašistiska. Pirmajā kārtā balsoju par zaļo kandidātu, bet tagad jāizvēlas pareizais cilvēks. Tas ir Macrons. Jā, tas ir Macrons. Tā kā šis balsojums ir par stratēģiju, nevis par atbalstu, par mazāko ļaunumu. Un ja uzvarēs Macrons, tad ne jau tāpēc, ka franču tauta viņu mīl, bet gan tāpēc, ka franči tomēr baidās no galēja labējo nākšanas pie varas. Un balsošanas iecirkņi tiks slēgti 2009. Pēc Latvijas laika, tad 8. Pēc Parīzes laika, un tad arī tiks publiskoti provizoriskie rezultāti, kas parasti ir diezgan precīzi. Tā kā jau pēc 3 stundām mēs zināsim, kurš tad vadīs Eiropas otru lielāko ekonomisku un militāri visspēcīgāko valsti visā Eiropas Savienībā.